Sveiki! Saulainajā dienā esam Gārsenē, vienā no skaistākajām, es teiktu, viskaistākajā Sēlijas ciematā. Pagasta svētkos Sēlijas laivas ir ieradušās, jo šeit Gārsenē atrodas dienas uzsējas uzpludinājums, kas vairāk pazīstams kā Dzirnavu dīķis. Šodien te dīķa krastā veidosim niedru laivu. Tad nu skatīsimies, kā mums šodien veiksies. Niedras tika ievāktas dienas uzsējas krastā. Lielos kūlīšos četros sasējām ielikām dažas lazdiņas, lai viņi stingri un nelokās. Strādāja Ričards kopā ar diviem jauniešiem, kas ir pie mums praksē biedrībā. Laika ietelpīgs process, bet noteikti ir vērts pamēģināt. Senie cilvēki. Tad pa vienam tiks ielikts ūdenī un tur ūdenī arī sasiets kopā. Jā. Virs ūdens turās. Jautājums ir pietiks celtspējas 100 kg. Svarīgi arī tas, cik liela rezerve un tā rezerve nodrošina stabilitāti. Lazdu koki, kaž vienā galā, otrā galā. Tagad uzdevums ir sastiprināt kopā, izmantojot arī mūsdienu materiālus, stropi. Šoreiz sanāks plosts. Nu, plosts ir platāks, teiksim, laivai jau būtu pietiekami ar tiem diviem. Tas ir uzreiz ir platāka virsma. Tāpēc mēs arī izvēlējāmies veidot plostu. Tad lēnām tiek vilkt kopā šīs četras daļas, jo viņas tomēr izrāda pretestību. Pa laivu un tad viņas iznes krastā un noliek stāvus. Aiziet! Es teiktu ļoti forši. Labs. Šis ir SOT tipa kajaka. Sit on top ideoloģiskais priekštecis. Sanāca mums niedru plosts. Tāds, principā, niedru subdēlis. Lūk, un jā, dienas gaitā tad mēs turpinām